Ļoti apjomīgs un liels. Mums ir pie tagad no galvas var nokļūdīties ap 6 miljonu devu pasūtīts. Paskatīšos, tūlīt pārliecināšos, ka es kaut ko nesarunāju lieku. Ты уже себе наговорил на вышку. Теперь тяни на пролетарское снисхождение сюда мудрое, но несговорчивое. Bet, respektīvi, tas skaits ļoti liels, un mēs, protams, ka zinātne nav vēl sniegus atbildes uz pilnīgi visiem jautājumiem. Šo tā kipitīs, ka tu tā gīdzin pravos? Doktor, umnē dušā, tebe prasīl, nevalnāvāts īhaļ! Piemēram, precīzi, cik ilgs būs tas imunitātes, tā drošība, kuru sniegs divas vakcīnas vai viena vakcīna Janssen gadījumā, ja? Скажи за манеры, где ты воспитывался? Ты уже краев не видишь. Здравствуйте. Ты здесь кто, а? То мы сверосим. Зинатники, что я там спят, вся пасаула. Так выпьем же за кибернетики. Скайдр отбил, что с дежем я там имел нау. Tāpēc mēs pieļaujam kā varbūtību, ka būs nepieciešama revakcinācija. Iespējams, ka revakcinācija būs nepieciešama gan lai nostiprinātu imunitāti, kā mēs... Одна маленькая, но гордая птичка сказала: лично я полечу прямо на солнце. To daram ar encefalītu poti, kā mēs to daram ar citām potēm. Tieši tāpat var gadīties un jau redzams, ka būs jāveic revakcinācija vai atkārtot vakcinācija saistībā ar uzlabotajām vakcīnām pret jauniem vīrusu paveidiem. Ja nastala podnimatsya vse vyššie i vyššie, no ochenj skoro obozgla sebe krylya i upala na samoye dno samogo glubokogo ushchelya. Ja, tā kā mēs jau esam kolēģi kabineta sēdēs runājuši jau vairāk kārt, ka šis būs garais Covid un izskatās, ka viņš tā gluži nepazudīs līdz ar vasaras beigām. Skazušni dalbajop. Līdz ar ko mums būs jārēķinās ar turpmākiem pasākumiem, ar to saprotot medicīniskiem pasākumiem, ar revakcināciju un tā tālāk. Есть грамотные люди. Они не хотят, чтобы их портреты печатали в газете «Правда», так и имеют право.